Re, viss ēters ir te! Bet Jelgavas pilsētas slimnīcā pēc 2 gadu pārtraukuma atkal darbojas glābēja Silīte. Slimnīcas medicīniskais personāls pauž cerību, ka Silīte paliks tukša. Taču tā ir iespēja sievietei atteikties no sava mazuļa drošā veidā. Kopš Latvijā vairākās pilsētās darbojas glābēja Silītes, visi tajās atstātie mazuļi ir adoptēti vai nonākuši atpakaļ savā ģimenē. Covid pandēmijas laikā Jelgavas pilsētas slimnīcas glābēja Silīte tika slēgta, jo tobrīd attiecīgā nodaļa tika pielāgota Covid pacientiem. Tagad kopš 2 gadu pārtraukuma glābēja Silīte atkal darbojas. Līdz šim 8 gadu laikā slimnīcas glābēja Silītē tika atstāti 5 mazuļi. 2 bērni bija 7:00 no rīta, no plus mīnus, 2 bērniņi bija 10:00 vakarā un viens bija tikai tā pēc vieniem naktī. Tā kā, nu, rīta un vakara stundās, jā. Ļoti ātri šie bērniņi atrada sev audžu ģimenes, īstās ģimenes, es gribētu teikt. Jelgavas pilsētas slimnīcā dzimst aptuveni 1000 mazuļi gadā. Pēdējais bērns, kurš tika atstāts Jelgavas slimnīcas glābēja Silītē, bija aptuveni pirms 2 gadiem. Kopumā Baby Box, jeb glābēja Silītes projekts Latvijā, darbojas jau no 2009. Gada. Visā Latvijā ir uzstādītas 8 šādas Silītes. Rīgā, Jelgavā, Madonā, Rēzeknē, Valmierā, Daugavpilī, Liepājā un Ventspilī. Tajās pa šiem gadiem kopumā atstāti 55 zīdā. Ja var pirmo ielikto mazuli, projekts sev attaisnoja, jo kaut vai viena izglābta mazuļa dzīvība ir tā vērta. Visi tie mazuļi, kuri ir gājuši uz adopciju, viņi arī veiksmīgi ir adoptēti, un visi tie bērni, kuriem vecāki ir vēlējušies, bioloģiskie vecāki, saņemt viņus atpakaļ, ja vecāki pie nosacījuma ir izgājuši visas pārbaudes, tad mazuļi ir nonākuši atpakaļ ģimenēs. Iemesli, kā labi vecāki pieņēmuši šo skaudro attiekšanās soli no bērna, ir dažādi. Piemēram, psiholoģiski māte nespēja pieņemt bērnu, kurš ieņemts izvarošanas rezultātā. Vai arī sievietei atklāts agresīvs krūts vēzis un viņa atstāja mazuli kādam, kurš par bērnu varēs parūpēties. Pirms Latvijā tika ieviesta šādas glābēja Silītes, attiekšanās no jaundzimušajiem notika krietni skarbākā vidē. Nu redz, kur tie bērni nonāca? Nekur. Izgāstuvēs aprakti kaut kur nezināmās vietās. Kā norāda projekta uzturētāji, tad bērnu atstāšana glābēja Silītēs pamazām samazinās. Savukārt glābēja Silītēs atstātos zīdaiņus mēdz adoptēt ļoti ātri. Kā arī ir zināms, ka visi 55 līdz šim glābēja Silītēs atstātie mazuļi nav pametuši Latviju. Labāka doma, protams, būtu, kad tie bērni, kas piedzimst, laimīgi aug ģimenē. Tā būtu labāka doma. Bet es domāju, ka tā ir vismaz iespēja tam bērnam palikt dzīvam un nonākt normālā ģimenē. Vairāk glābēja Silīšu Latvijā pagaidām nav plānots atvērt. Jāturpina tehniski uzturēt 8 esošās labā darba kārtībā un cerēt, ka arī šīs turpmāk paliks tukšas. Un vecāki neizšķirsies par šo skaudro soli attiekšanos no sava bērna. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.